es nevaru jums atbildēt šo jautājumu. Un es to saku tai lielajai priekšniecei. Un viņa skatās, kā nē. Nu, nu kā, nu, mēs visi atvērts grāmatu saka, es atvainojos, es nedrīkst izpaust, jo mana biznesa partneriem ir savas šīs te norunas, kuras mēs joprojām nevaram atklāt. Yeah. Man bija tas bija zin, cik smagi pateikt tik lielam cilvēkam kaut ko tādu, ka es ar jums nerunāšu es par šīm lietām. Un es pie viņas strādāju. Nu jā, un viņi jau arī tev dev tos spārnus, ar kuriem tu jau sākumu ar prieku tīri un recepciju jau visu valodu, vai ne? Nu arī īstenībā tāds, man liekas, baigais tāds, ooo! Oh! Bet es ļoti pieklājīgi, es gāju un es to stāstīju un es biju tik ļoti pateicīga, es joprojām to visu, es viņai teicu, neuzturēt nepareizi, es tik ļoti pateicīga, man tik ļoti šeit patika, viss tā kā ģimene ir, vai ne? Jā. Un tā, un tā, un tad es sapratu, ka tas ir pārāk liels interešu konflikts un tajā mirklī no 1. Februāra es beidzu darbu. Būtībā 1. Janvārī nodibinājām kompāniju un 1. Februārī es beidzu tur darbu. Jo bet tik ātri! Tev vispār jā. Bija, tu vispār apjauti, kas notiek dzīvē? Nē, protams, ka nē. Un tad mums vēl pa vidu tajā janvārī man vēl bija jāpārstrādā tik daudz dienas, lai mēs varētu aizlidot uz to vienu mītingu, kas mums bija Spānijā ar tiem piegādātājiem un visu pārējo. Tā kā jā. Tas viss tik ātri notika, ka es jau pat nesapratu. Es pat nesapratu, es biju tur Madridē un es nesapratu, kas notiek. Mēs vienkārši tā kā gājām by the flow un... Un jā, un tā arī tas viss aizgāja, bet tas nebija tik viegli, tas bija tepat grūti noticēt tam, ka mēs tagad to darām, investīcijas vajadzīgas ir milzīgas, nu viss ir tāds, kad tenex, ja tu šķiet, ka tev ir tāds viens mērķis, viss ir times ten, man tas nav tik vienkārši, un jā, bet tad bija svarīgi vienkārši tikt prom no tā visa, un tas jau nenotika, mindset shiftings čisti nenotika tur. Mm-hmm. Tas bija vienkārši tāds, ka tagad ir jāsāk kaut kas darīt, un visas renovācijas sākās jau ar februāru, puiši brauc uz Latviju pēc būmateriāliem, un brauc atpakaļ, un zapratēs, cik daudz naudu tu vari ietaupīt, ja tu no ārzemēm atbrauc pakaļ būmateriāliem. Kā parasti tev saka, paņēmu uz latvietīti, ja? Paņēmu uz praktisko latvietīti, paņēmu noīrai busiku, busikam nolūst riepas, bet dzīve turpinās. Tas viss bija tāds piedzīvojums. Un forši ir atgriezties, īstenībā baigajā pateicīt par šito sarunu. Tas tā, lai atgriezties atminās jā. No tādas vietas atcerēties, kur mēs vispār nākam. No Crazy. Man vienkārši lai arī laikam arī tas, ka tu saki tā kā nodibināt to kompāniju, kad jau aiziet prom no darba, bet tur nemaz laikam nesanāk tām domām par to, ka moši neizdosies laika, tur vienkārši nesanāk, jo tu visu laiku esi darbībā, vai ne? Tu visu laiku tur, tā kā tu saki, busiņš, būmateriāli, tikšanās, nākošais, tev pat nav tā laika nobīties. Vispār nekādi, tev pazūd laika sajūta. Bet jā, bet tajā mirklī man liekas, ka tas ir tas mirklis, kurā mēs visticamāk, ja nebūtu šīs te finanses, būtu ļoti grūti izkāpt ārā no tā, ka man nevajadzētu vairāk strādāt divās vietās, jo, man liekas, mūsdienās joprojām mēs gribam būt ar katru kāju savā drošības zonā. Viens tev dod patstāvību, nu tā, ka tu vari paļauties uz to, ka tev ir stabils darbs, stabili ienākumi, un ar otru tev kaut kas iekšā kliedz, ka tu gribi iet uz priekšu, bet tev tas viens tā otra kāja tev tā spiež uz bremzēm, jo tu nespēji iedomāties par to, kā būs tagad, ja es visu pārnacīšu, tikai visu svaru uz to vienu kāju, nevis atstāšu tās kreisās vēl kaut ko. Jo tad, kad mēs gribam all over the place, kad mēs gribam būt katrā vietā, kāds ir tas rezultāts? Tu vari stāvēt tikai uz 50% uz katras kājas. Mm. Bet ja tu stāvēsi uz tās vienas un tās galvenās gāzes, tev ir 100%. Jā, ko tu parasti esi cilvēkiem, kur ir stāt tev, tas viena kāja kaut kur un vai all over the place? Man liekas, tas ir tik Zin kā, es nevienam nedošu nekādus business advices here, jo man liekas, ka katrs izvērtē pats, kā viņš spēj, bet man liekas lielākā kļūda tas, ka mēs domājam, ka mums viss ir jāizdara vieniem pašiem. Tā ir vislielākā kļūda un grūts temats. Es neteikšu, ka tas ir kaut kas, piece of cake, nē, noteikti nav. Jo man liekas, ka ir tik daudz, kas tev ir jāizvērtē. Citas ir vientuļās mammas, kas dzīvo pašas ar vieniem ienākumiem. Un zikām, ka tajā meklē, ka tu saproti, ka tu neesi tikai pati par sevi. Tev vēl ir bērniņš 2, 3, 4, un tu esi viena pati. Es pilnībā varu saprast, cik grūti var notikt. Tas tāpēc saka, tas ir tik ļoti atkarīgs no tiem apstākļiem. Ja. Bet vienkārši man liekas svarīgi, ko atcerēties, ir tas, kad nekad nevaram izdarīt kaut ko 100%, jo mēs stāvam uz 50% uz vienas kājas, piemēram. Man liekas arī to, tas ir tas arī, kad es sapratu, ka es varu būt Oskars, man ļoti daudz stumu, lai es saprastu to, ka es varu izdarīt vairāk, ja es neesmu visur.